dosim vārdu vidas aizsardzības kluba ilgadējai biedrei Skaidrītei Jansonei. Viņa kādreiz atmodas laikā bija Eiropas, Brīvās Eiropas ārsta žurnāliste. Gandrīz katru dienu Brīvā Eiropa raidīja viņas informāciju no Rīgas par atmodas notikumiem. Lūdzu. Labdien! Bija laiks, ka mēs bijām aktīvi un spēkpilni. Tagad mēs laikam tikai domājam un vācam tos spēciņus, bet laiks skrien, dzīve ir īsa un mums ir arī sadzīvisks problēmas. Šodien nerunāšu par zaļām lietām, par cīņu laikiem, tie ir pagājuši, bet mums ir šodien arī problēmas. Un man ir viens jautājums. Nodokļi jūs neizputina? Nodokļi. Vai zemes nomas jūs kvītis nesaņemat, kad jums ir jāmaksā un nav rakstīts par ko, kam, kāpēc. Un jūs taču arī dzīvojat, piemēram, Rīgā kaut kādās mājās lielās. Es gribu parunāt šoreiz piezemīgi dažus vārdus par to neķītro privatizāciju, kas notikusi Latvijā. Es tik gribu jums pateikt, atgādināt, ja jums dažiem kaut kas interesē, no kurienes nāk šī izputināšana, kur mūs izdzen ārā gan no mežiem, gan no mājām, gan no grāviem, kur mēs būtu sacējām, gan no dzīvokļiem, gan bērnus. Mēs te palikuši jau, ziniet, vienu veču sabiedrību, jo visi ir prom, jūs taču to visu redzat. Tikai, ja kādu interesē, konkrēti, īsi un godīgi. Saņemam kvītis, maksājam domei, maksājam bijušiem īpašniekiem, kuri ir sen apmiruši, bet pārpircēju ir trīs, un viņi tagad saņem mūsu naudu, un tie ir tie paši okupanti un okupantu pēcteči, un mēs nemaz nezinām, kam mēs to visu maksājam. Ja jums ir šīs problēmas, ir Rīgas rajoni, kuri vāc parakstus no... Ja tu esi ļoti, kā saka, sabiedrisks, celiet augšā. Varbūt jums tie daži ar tādām problēmām. Vāciet parakstus pret šo zemes nomas nodokli cilvēkiem, kuri sveši, kuri ir pārpirkuši īpašumus un tagad no mums pēdējo asins sūc ārā. Jūs saprotiet, tas es gribēju tiešām pateikt dažus vārdus. Parakstus lielā masveidā. Privatizācija bija nelikumīga. Kāda viņa tika izdarīta? Nelikumīga. Pienāk kvīts, saprotiet, mums jāmaksā noma. Noma cilvēkam turai sēc Vašičkinam, kas tur sēž un saņem no manim pēdējo kapeiku izspiež. Tagad es eju pašvaldībā un prasu, ko tas viss nozīmē. Tas nozīmē ļoti, ļoti vienkārši. Tie, kam piederēja tā māja un tā zeme, viņi taču savā laikā saņēma kompensāciju, visa māja saņēma dzīvokļus un pēc 5 minūtes sāk privatizāciju. Viņi atkal dabūja atpakaļ to pašu zemi, to pašu dzīvokli un pārdeva. Pārdeva tiem Vasičkiniem atkal. Un ko viņi dara ar mums tagad? Viņi tagad trešie pārpircēji no mums sūc. Un mūsu tagadējā esošā vara, ne mūsu, tā nav mana vara. Tā nav mana vara, kas mani dzen no zemes ārā. Tas ir visur, gan provincijas, gan Rīgā. Viņi mani vienkārši izdzen, jo viņi man iedeva pensiju 140 lat. Un tagad liek maksāt visiem, bet man taču tas naudas nav. Tātad viņi man bendē nervus un dzen mani kapā. Vāciet parakstus un pārskatīt šo nelikumīgo... Visu, kas ir nocīcis šeit, tā privatizācija, viss tā ir nelikumīga. Mūsu latvieši es redzēju pati, kā par Latu pārdeva zemes, savus meža gabalus nodzēra un nomira. Un kam viņi tagad pieder Rasmusenam? Es atvainojos visu. Es izlietu tikai savu šo privatizācijas problēmu. Jā, es te tu paldies Skaidrītei. Tiešām tā arī tas...
tā sāpa ir. Es šeit esmu nu, tādos sagatavots. Mēs negribējam šodien nodarboties it kā šeit vākt parakstus un kaut ko it kā no organizatoriem šeit kaut ko speciāli organizēt. Bet nu, vairākā ideja ir tāda, ka es piemēram izdalītu kas vēlās, nu, kaut vai, piemēram, pieprasam pārtraukt zemes izpārdošanu ārzemniekiem, man svarīgi ir nevis, kad jūs parakstieties šeit un aiziet mājās, bet vai jūs paņemat šo parakstu lapu un tad aiziet mājās vai aiziet draugiem vai darba vietā, kur ir, un tad jūs šos parakstus arī dabūniet. Un tā ir tās šīs sanākšanas tā misija. Un tad mēs nākam ar šiem, jau ar šiem paši sakopējiet, paši uzrakstiet, pret ko jums liekas, nu, piemēram, skaidrītei tagad šī sāpa, ja? Bet tad arī reāli tas ir jāsāk darīt, lai nebūtu tā, ka mēs tagad izkliedzam šo sāpu, aizējam mājās un neviens mūs nedzird. Tieši, kam tas ir, tad viņš arī šādas lapas sagatavo, arī iedabunu un tad šos parakstus mēs savācam, nu, piemēram, šajā gadījumā vidusklubam vai vienā kādā citā. Un tad mēs ejam visi ar šiem parakstiem, ja ejam konkrēti vai saimu uz ministra kabinetu, vai mēs viņus aplencam, vai dzīvojam tur nedēļu teltīs, vai kā, kamēr mēs dabunu viņu atbildi. Un var sakot, tā ir, to mēs gribam inicēt, un ja tā pārmet, ka nav organizēts, tiešām nav organizēts, jo tiklīdz kāds jūs vietā, ko izdara, tad pašam trūks šīs iespēja darīt. Un tagad... Tagad varbūt maz Haralds, lai mums uzied kādas atmodas dziesmas, un tad, jā. Haraldam tagad iedodam tādu vārdu, lai mēs citādi un iedzeram ūdeni. Hold it!